Sveiki, esmu Jānis. Šodien es jums prezentēšu Gustava un manu prezentāciju. Kāpēc jālasa grāmatas? Saturs. Ko grāmatu lasīšana veicina mūsos, cik daudz mums jālasa mēnesī, kādas grāmatas ir vislabākās, kas notiek, ja nelasa grāmatas, kā grāmatas atšķirās no video un balss ierakstiem. Ko grāmatu lasīšana veicina mūsos? Tā noteikti uzlabo tavu vārdu krājumu un teikumu uzbūvi, kā arī lasīšanas ātrumu un teksta, jeb materiālu uztveri. Uzlabo iztēli darbinot tavu galvu priekš scenārijiem, kas piestāv tekstam, labāku materiālu atamību, jo, kad tu lasi, tu izmanto gan acis lasīt, gan iekšējo balsi lasīt. Cik daudz mums jālasa mēnesī, cik vien vēl es vēsu izdomājis, bet labs sākums ir izlasot 10 lapus dienā. Ja tas ir pārāk laika ietilpīgs, tad pat viena lapus dienā ir labāk nekā nekas. Kādas grāmatas ir vislabākās? Nav konkrēti vislabākās grāmatas. Lasīšanai jāsagādā tev prieks, nevis grūtības sajūta. Tādēļ lasi, kas tev visvairāk interesē un sagādā prieku. Ja tomēr tu nezini, kādas grāmatas tev patīk, mēs jums ieteiktu Džeimsa Solis Saturna ēnā, Maija un Paija un Adolfs Hitlers Mana cīņa. Kas notiek, ja nelasi grāmatas? Šajā linkā ir redzams cilvēks, kurš nelasi grāmatas. Kad tu nelasi, tev var būt grūtības ar teikumu uzbūvi un vārdu krājumu, kas arī ietekmē tev spēju komunicēties ar citiem cilvēkiem. Tomēr nevajag justies slikti, ja tu nelasi. Tu vari sākt jebkurā brīdī. Ja tev patīk lasīt, ja tev nepatīk lasīt, tu arī vari atrast citu aktivitāti, kas stimulē un sagādā tev prieku. Piemēram, matemātika vai kodēšana. Kā grāmatas atšķirās no video un balss ierakstiem? Lielākoties to atšķirība ir, ka no grāmatām to var uztvert materiālu labāk nekā no video vai balss ierakstiem. Video un balss ierakstiem mēs 90% no laika tikai uztveram materiālu ar dzirdi, kas netrenētiem cilvēkiem ir ļoti grūti, bet ar grāmatām mēs arī izmantojam vizuālo atmiņu. Piemēram, grāmatas lapspuse, teksta kopums vai vārdu izskats un mūsu pieliktas asociācijas ar iztēli. Lielas paldies par uzmanību un uz redzēšanos!